ēka Rīgā Brīvības bulvārī 36. Šajā celtnē kopš 1990. Gada strādā Latvijas valdība, ministru kabinets. Ministru kabinets ir valsts galvenā izpildu institūcija. Tās sastāvā ir ministru prezidents un 18 ministri. Ministru prezidents ir atbildīgs par valdības darbu kopumā, bet ministri pārzina noteiktas nozares darbību. Ministru kabinets visus lēmumus pieņem kolēģiāli. Ministru kabinets sēdes laikā, kas notiek reizi nedēļā. Sēdē piedalās arī valsts kancelējas vadība, ministriju valsts sekretāri un atbildīgie speciālisti. Ministru kabineta sēdes ir atklātas un tajās var piedalīties žurnalisti, kā arī nozaru un sabiedrisko organizāciju pārstāvi. Ministru kabineta darbību nodrošina valsts kancelējas profesionālu speciālistu komanda. Juristi, politikas plānošanas speciālisti, redaktori, tulki, komunikācijas, lietvedības, informācijas tehnoloģiju un citu nozaru speciālisti. Šodien mums ir iespēja klātienē iepazīties ar ministru kabineta sēdes sagatavošanu. Valdības lēmumu pieņemšanas procesu nosaka īpaši noteikumi – ministru kabineta kārtības rullis. Ministru kabineta sēdē izskata un apstiprina ministriju sagatavotos tiesību aktu projektus. Valdības lēmumu saskaņošanas un pieņemšanas process ir daudzu valsts pārvaldes darbinieku darba sastāvdaļa. Viena tiesību akta izstrādei ir vidēji nepieciešami 2 mēneši. Kas notiek šajā laikā? Valdības lēmumu pieņemšana notiek 3 posmos – valsts sekretāru sanāksmē, ministru kabineta komitejas sēdē un ministru kabineta sēdē. Tas nepieciešams, lai lēmumu pieņemšana būtu demokrātiska, saskaņota un efektīva. Operatīvu informācijas piegādi un apmaiņu par lēmumu projektiem nodrošina e-portfelis. Valdības lēmumu pieņemšana sāks ar valsts sekretāru ministriju galveno ierēģu sanāksmi. Valsts sekretāru sanāksmē tiek izsludināti ministriju sagatavotie dokumentu projekti. Visi projekti ir publicēti ministru kabineta mājaslapā internetā. 2 nedēļu laikā pēc projekta ievietošanas mājaslapā ministrijas un sadarbības partneri par tiem var izteikt priekšlikumus. Atbildīgā ministrija apkopo iesniegtos priekšlikumus, pilnveido dokumentu projektu un iesniedz to valsts kancelējā. Latvijā ir tā unikālā iespēja ikvienam sabiedrības pārstāvim iepazīties ar visu sagatavoto informāciju, kur pēc tam nonāk politiķiem izlemšanā. Pēc saskaņošanas ar sabiedrības pārstāvjiem šie likuma projekti nonāk politiķa dienas kārtībā, ministra kabineta sēdē un ir kļuvuši daudz izsvērtāki un pārdomātāki. Katru pirmdien notiek ministru kabineta komitejas sēde. Tajā ministri un attiecīgo nozaru speciālisti diskutē par politikas plānošanas dokumentu un konceptuāliem nozaru dokumentu projektiem, lai sagatavotu kvalitatīvus un izsvērtus valdības lēmumu projektus. Nedēļas laikā pēc ministru kabineta komitejas sēdes valsts kancelējas juristi un redaktori sadarbībā ar atbildīgajiem nozaru speciālistiem noformē un sagatavo tiesību aktu projektus izskatīšanai valdības sēdē. Valdības nākamās nedēļas sēdes darba kārtību 4. dienās paraksta valsts kancelējas direktors un apstiprina ministru prezidents. Galīgo lēmumu par tiesību aktu projektiem pieņem ministru kabineta sēdē. Ministru kabineta sēdes notiek 2. dienās valdības ēkas telpā zaļajā zālē. Šobrīd šeit valda klusums, un pirms katras sēdes valsts kancelējas darbinieks sagatavos zāli darbam, pārbauda tehnisko aprīkojumu, datorsistēmas un mikrofonus. Viss ir kārtībā, un tieši 2012. Sākas ministru kabineta sēde. Vidēji katrā sēdē ministri izskata 50 jautājumus. Par darba kārtībā iekļautajiem jautājumiem ziņo attiecīgais ministrs vai atbildīgais ministrijas speciālists. Mājaslapā internetā www.mk.gov.lv valsts kancelējas speciālists sniedz operatīvu informāciju par valdības pieņemtajiem lēmumiem. Ministru kabinets ir valsts galvenā izpildu institūcija, kas nodrošina valsts iestāžu darbības stabilitāti un kvalitāti. Ar ministru kabineta rezultātiem mēs saskaramies savās ikdienas gaitās, lai arī ar ko mēs katrs nodarbotos. Tāpēc būtiski zināt, ka valsts galvenā izpildu institūcija rūpējas par katru Latvijas iedzīvotāju vajadzībām. Tā ir atvērta priekšlikumiem un meklē risinājumus, lai celtu valsts labklājību.